Neskatoties uz grūtībām, ko radījusi koronavīrusa pandēmija, Daugavpils reģionālajā slimnīcā turpina īstenot vairākus projektus, kuru mērķis ir medicīnisko pakalpojumu kvalitātes uzlabošana. Vērienīgākais no tiem paredz bunkura piebūves celtniecību pie esošā staru terapijas bloka un jaunā aparāta iegāde onkoloģisko pacientu ārstēšanai. Šobrīd Daugavpils reģionālās slimnīcas teritorijā jau vairāk nekā 10 gadus darbojas atsevišķs staru terapijas bloks, kas ļauj veikt pretvēža apstarošanu un ārstēšanu gan pirms, gan pēc operācijām. Latvijā ir tikai 4 vietas, kur iespējams veikt šādas manipulācijas. 2 Rīgā un pa vienai Liepājā un Daugavpilī. Katram šādam blokam ir liela nozīme visai medicīnas nozarei valstī. Uz Daugavpili, lai saņemtu staru terapiju, brauc pacienti arī no citiem reģioniem. Tomēr esošajiem lineārajiem pātrinātājiem ir jau 11 gadi, un tas periodiski salūst. Ņemot vērā COVID-19 aktuālo situāciju, rezervas daļu, kas nepieciešamas remontam piegādu uz Daugavpili, var ilgt vairākus mēnešus, radot nepieņemamu aizkavēšanos, jo terapijas pārtraukšana var izraisīt slimības recidīvu un vēža pacientu veselības pasliktināšanos. Tāpēc jaunā projekta mērķis ir izveidot 2 plūsmas, un gadījumā, ja vienam no aparātiem būs nepieciešams remonts, staru terapijas pakalpojumu sniegšana netiks pārtraukta. Līdz ar jaunā aparāta iegādi ir plānots izveidot arī speciālu piebūvi, kuras kopējā platība būs gandrīz 300 kvadrātmetri. Sumārie izdevumi šiem mērķiem ir 4,8 miljoni eiro, lielāko daļu no kuriem seks Eiropas līdzfinansējums. Vienlaikus plaušu slimību un tuberkulozes centrā tika pārveidota paliatīvās aprūpes nodeļa, izveidojot intensīvās terapijas vienību koronavīrusa slimnieku ārstēšanai. Tā sāka darboties jau pagājušā gada beigās, taču šim nolūkam bija jāizmanto citu slimnīcas nodeļu aprīkojums. Tagad, pateicoties līdzekļu saņemšanai no valsts programmas līdzekļu neparedzētiem gadījumiem, tika iegādāts atsevišķs aprīkojums, kas ļauj nepārslogot citas slimnīcas nodeļas. Kopumā pēdējā nedēļā COVID-19 pacientu skaits Daugavpils reģionālajā slimnīcā ir nemainīgs. Aptuveni 70 līdz 85 cilvēki. 10% no tiem slimības gaita ir smaga. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.